Labs vakars, cienījamie skatītāji! Ceru, ka jums brīvdienas bija pagājušas gana labas un saulainas. Izbaudījāt gan mākslu, gan bijāt kopā ar saviem mīļajiem cilvēkiem. Bet nu ir pienācis laiks raidījumam Preses klubs, kā jau katru darba dienu, pulkstens 5:00. Atkārtojumu šim raidījumam varēsiet redzēt 8:00 vakarā, kā arī 11:00 vakarā. Šodien pie manis viesojās astrologs Jānis Bēniķis, aktrise, rakstniece, kā arī mūziķa Ilona Baloda. Kā arī pasākuma vadītājs, visnotaļ erudīts un jautrs cilvēks, Ēriks Loks. Labvakar. Kā jums pagāja brīvdienas, draugi miļē? Ko labi sadarījāt brīvdienās? Atpūtāmies, savu baudījām. O, prieks. Ja, nu, es personīgi strādāju. Man jau kā tipiskai māksliniecei ir piekdienas, sestdienas ir koncerti. Nu, un tad svētdienā, nu, tad atkal izbaudīju dabu. Peldējos, braucu ar riteni kārtīgi. Tā. Eri, kā tev pagāja brīvdienas? Man arī, man tagad bišķiņ sajūtas, viss ir kopā. Man šodien šie, šodien varētu būt svētdiena, vai ne, mierīgi, tādā tas bišķiņ mierīgāk sanāca. Tā kā, nu, bija viss kaut kas tur tā jāpadara, tur arī pastrādāja bišķiņ, un tad tur nodarbojos arī ar tēva pienākumu pildīšanu. Tur man tur jaunākais puisis devās pirmajā patstāvīgajā ārzemi braucienā kopā ar kori, tad, nu, tur visādi pienākumi. Un arī, tika, nu, arī iznāca atpūsties, tā kā, ko tad? Tik arī pie kāda cirmāka mātas, kad augstu Nē, atbrauc. Es domāju, ka nē, piekrāsoju ātri. Jā. Šajā radījuma daļā parunāsim par situāciju uz ceļiem un par CSDD rīkotajām kampaņām, jo tuvojas Jāņi, un tad Jāņos, protams, ir alus dzeršana un braukšana pie stūras un statistika, katrā ziņā nepriecē, kāda ir šobrīd. Un par šīm kampaņām, nu, gan jau, ka esi redzējuši iepriekšējos gados kampaņas, kur ir autovadītājs, izvadītājs un tā tālāk. Un kā jums šķiet šīs veidotās kampaņas, viņas ir bijušas efektīvas līdz šim? Pa vēlam jā. Jo, teiksim, ja tā pamazam. Pamazam, tā problēma ir, ka šobrīd tās kampaņas, teiksim, varbūt vairāk ir TV, bet viņas ir mazāk citos medijos. Un, teiksim, es kā cilvēks, kas televīzijas skatās ļoti mazes, viņas maz arī redzu. Līdz to vajadzētu padomāt, ka viņas ir, teiksim, tajos pašos ziņu portālos vēl kaut kur tā krietni redzamāk. Un, protams, tas efekts jau ir uz tām ne tik daudz uz tiem kungiem, kas varbūt pie stūras sēžās kādreiz dzēruši, bet tieši uz tām blakus sēdētājiem, jo viņas jau ir tās, kas tos klipus šausmīgos apskatās, pēc tam saka, stop, tu nebrauks, atdod atslēgas. Un līdz to vajag turpināt. Un viss būs okay, es domāju. Mm-hmm. Jā, šogad citu būs ļoti interesants akcija, kurā piedalās 10. 12. Klašu skolēni. Un tas konkurss tāds audabīgs. Pārspēj CSDD reklāmu. Tad jauniešiem vajadz iesūtīt savas idejas, kā viņi gribētu to reklāmu redzēt. Jo no noslēpums, ka šobrīd, ja mēs paskatāmies statistiku un kāds vidējs vecums, tiem, kas iet bojā, tie ir jaunieši. Tas ir 17 līdz 24, kaut kas tamlīdzīgs. Tas ir alkohola reibumā? Jā, tieši alkohola reibumā. Un es tikko gribēju teikt, ka man kaut kā šķiet, ka varbūt manu vecumu cilvēkus ir grūtāk pāraudzināt, jo tie, kas ir jau sākuši braukt padomu laikos, ka tur varēja visu sarunāt pilnīgi, ja? Nu, ka tomēr laiki lēnā garā ir mainījušies un ka jaunie cilvēki ir kļuvuši apzinīgāk un varbūt nu, netik ļoti. Nu, mana vecuma cilvēki daudzi joprojām sēžās pie stūras. Būs normāli. Es par sevi nevienu vārdu neteikšu. Padomu bet, laikos. Bet, ja mēs runājam padomu laikos. Jā, padomu laikos, protams, nu, sēcos. Jā, tā bija. Bet man kaut kāds priekšstats bija radies, ka tie jaunie cilvēki ir krietni apzinīgāki un tomēr mūsdienās padomā, ko tur darīt pie tās stūras, ko nedarīt. Bet vēl runājot par tām kampaņām un akcijām, tad man šķiet, ka būtu arī foršas tādas akcijas. Nepelnīti ir atsācis novārtā mobilais telefons mūsu draugs un acurauks, kur tik tagad ar tiem jaunajiem telefoniem, viedtālruņiem, tur tak var saņemt e-pastus un pastīties, lai visas štelles iet te pat, vai ne? Un tas kārdinājums ir tik milzīgs paskatīties, nu vai kaut kas tur nav atkal jauns iesūtīts, vai kaut ko varētu atbildēt ātri. Un vēl viena lieta ir, kas ir, manuprāt, arī kampaņas cienīgi, ir ēšana pie stūras, kas neko daudz nu, trakāk par nu, to pašu telefonu, vai ne, teiksim, tur es domāju, jāliek ir vienos svaru kausos, un visas šīs te lietas tikai nedaudz atpaliek no tā paša alkohola reibuma pie stūras, jo
Nu, alkohola reibums, ko viņš dara, viņš notrulina uzmanību un nevar un pieņemt drosmi. Adekvāts lēmums un dod, jā, vēl nebijuši drosmi, brīnumdars alkohols, bet tāpat tās arī, ja tu esi iedzīvinājies telefonā vai arī tev hotdogs, kafija un vēl kaut kas, ko tur visu, un vēl telefons, tad tur galīgi neatliek laika, tur kaut kur skatīties uz muļķīgo ceļu un kaut ko ņemties, un tad vēl kečups teksi, nepis pil, un kā tu tur vēl tagad kaut kāds manējums. Aizmirsot cigareti. Nu, cigareti. Jā, dažiem arī ir cigaretes, jā. Ilona, kā tev šķiet visām šīm akcijām, šīm kampaņām, reklāmas kampaņām? Nu, pirmkārt, ir? Es pati neesmu autobraucējis, esmu zvērināts velosipēdists, tas ir viens, līdz ar to man tas bišķiņ tā kā tālāk. Par velosipēdiem mēs vēl pievērsīsimies jau šajā pašajā trēmā. Bet par to visu, es domāju, protams, es redzu visur tās reklāmas, es visu, kad es braucu ar velosipēdu pa ielu, kaut kur pa ceļu, pa šosei vai kā, es redzu, ka tur ir visi tie, tās izkārtnes un reklāmas, par to tur nebrauc dzērumā un tā. Ne, es domāju, kas ir, pirmkārt, to atgādināt nekad nav par daudz šīs reklāmas, jo alkohols vispār ir tāda substance, kad nu, alkohola cilvēki lieto un lietos. Un tā, nu, kā jūs teicat par to drosmi, ka tas ir jebkurā gadījumā, tad, kad cilvēks ir iedzējis, viņam rodās vienmēr tās idejas, vai kaut kur braukt, kaut ko darīt. Un tāpēc man liekas, šīs reklāmas ir vajadzīgas tieši tāpēc, lai tas iesaistos kaut kur zemapziņā visu laiku, lai tas atgādinātu tev, ka tu nevar to darīt, un ka tev vienkārši tam jābūt tādam štopam. Bet runājot par to visu, ko Kalēriks teica, ka tur gan vajadzētu kaut kādas ēšanas ierobežojumus. Ēšanas paradumus mainīt. Ēšanas paradumus mainīt un tā. Es ir kaut kā velosipēdists, cikā zvērināts varētu teikt, ka manuprāt, vajadzētu piestrādāt arī pie tā, ka Latvijā šoferi šausmīgnaidīgi pret velosipēdistiem. Es ļoti bieži saskaros ar to, ka es braucu pa ielu, normāli pēc visiem noteikumiem, un vienkārši man mašīna brauc virsū. Agresīvi, no, man ir dzēdos. Man ir ko teikt šai sakarā. Nu, tur es domāju, ir protams, droši vien daudz arī tādi slikti autovadītāji, kas izturs naidīgi. Labi, bet es arī kā no savas pieredzes kā autovadītājs, es neizturos naidīgi pret velospēdistiem, bet ja man pēkšņi brauc pretīm velospēdists pretējā virzienā un viņam šķiet, ka man kaut kā tur jāpamanās no viņa izvairīties, no tiem velospēdistiem arī pašiem vajadzētu tikt skaidrībā, kas tad viņi īsti satiksmes plūsmā būs gājējs vai, nu, tā teikt, transporta līdzeklis. Nu, tur taču ir noteikumi. Nu, noteikumi, bet tā viņš brauc vienu brīdi, tad ir ērtāk, tad viņš ir gājējs, tad viņš jau kā pie sarkanā tur žvigs. Nu, bet zin, kā mums ir situācija? Saka, davaiķi apreģi ļimsa vai ne? Un ko mēs tad darīsim? Velospēdistam vajag tikt skaidrībā. Bet arī autobraucējiem. Tā kā es esmu velospēdists, tad es sev pieķeru pie tās domas, ka man arī baigais kārdinājums ir. Jo taču, nu, ko es tur tā kā muļķis stāvēšu pie tā sarkanā, es taču varu tikmēr kaut kur tur vai netur aizfīrēties. Bet tur jau arī rodas tagad tā nepatika, kāpēc velospēdists var neievērot noteikumus un kādam citam jāievēro. Mm. Es kā gājies varu pateikt, arī gaužām nepatīkam. Tu ej, teiksim, mierīgi pa savu trotuā Rīgas centrā, aizdomu. Un pēkšņi tad tauri no aizbrauc, ding! Es tikai savēcies labāk, un tu pa vidi. Ir super ar velospēdu, super braukt, un man pašam patīk braukt, un vajag braukt. Vienkārši ir jābūt arī pietiekami korektam arī uz velospēdā. Tad velospēdiem arī tikko bija CZD akcija, ka cieni citus un citi cienīs tevi. Tieši tā. Starp citu vēl kā tev, kā astrologam. Astroloģijam zvaigznes ietekmē autovadītājs pēc tūras? Vai viņš sēžās dzērumā, nesēžās pēc tūras dzērumā? Dzērums, teiksim, tā ir noteikti statistika, tas sociālais faktors vēl svētki. Labi. Bet kas ietekmē? Bet ietekmē, teiksim, tur mēnesi fāzes, uz pilnmēnesi tur cilvēks saka vairāk dzert, līdz tur ir lielāka varbūtība, kad viņi... Bet tiešām tā ir, jā? Nu, to ir sunīts statistika parāda, ka, teiksim, pilnmēnesi pacientu piepildums ir īpaši tiem, kam ir kaut kādas mentāla tipa problēmas. Mm-hmm. Jā? Nu, un tad ir vēl, teiksim, tie saucamie retrogrādā Merkūra laika, kas, teiksim, mums šobrīd ir arī... Kas ir Merkūra, tie? Tas ir īpašais stāsts. Es domāju, ir vairāk no Valtova. Ir tāda dzirējā Merkūras? Retrogrādājas Merkūras. Un tajā laikā tas mašīnas plīst, un tas atkal var kaut kādā veidā to visu ietekmēt. Nav būs jau pa cilvēku, teiksim, tās dzimšanas tendences, vai viņš ir uz to tendēts vai ne kopumā. Jā. Interesanti, tiešām liekas, nu mēnesis, nu kā tas ir ietekmēt to, kas noteikusi ceļu, nu cilvēks?
tu izvai kādreiz sārā, tā, kad ir tāds smuks, liels mēnesis, paņem binokli un zviņu paskaties vai teleskopu. Un tad tu sapratīsi, ka tas milzīgais ķermenis, kas tur pat blakus mums ir, ja, kad kaut kādu ietekmi viņš varētu veidot un būt diezgan neloģiski domāt, kad apkārtējā vidi mums neietekmē. Protams, tūkstošiem citu faktoru, kas mums ietekmē, bet mēnesis ir viens no tādiem redzamiem, kas ir pārbaudīts. Vēl ir saules magnētiskās vētras, kas ietekmē cilvēku veselību un, teiksim, spriesa spēju reakciju un visu šo tēmu. Tas viss summējās. Jā, piemēram, tagad Jāņa svinēšana sakrīt ar pilmēnesi un dzeršana, pilmēnes, braukšana. Nav forši. Vienīgais ieteikums, ko tādā situācijā var darīt, ir dzeram līdz 2012. Un pēc tam raujam stopkrānu. Jāņos. Ja tas ir iespējams. Kā tad sagaidīs saulē paparadziedos? Tad, tas tā, ka man viens draugs... Īstenāk tradīcijas ievēros. Jā. Man vienreiz arī viens draugs, piemēram, sagaidīja Jāņu saulē, un es sēžu to saules skatos, viņš tie saulē sēž ar muguru. Kaut kādu 7 no rīta, viņš tad pārgriez tam acīm un prasa, klausies, Jāna, kad būs tas saulēkt? Parīt. Parīt. Līdz to visam ir jāatrod tā mērs sajūta. Kas grib, protams, var braukt dzēris, nogalināt sevi un, protams, atņemt bērnam, teiksim, tēlu vai māti, jā. Bet es domāju, teikt, kas normāli domā, tie to nedarīs. Kas grib, es piebildīšu, kas grib noteikti var braukt dzēruši, bet vēlams pakaļējā sēdeklī. Teiksim, vai bagāžu nodalījumā. Jā. Kad siltā matricija ietīties. Vai ir vilcieni, vai ir autobus, vai taksometri. Tā sanāk lētāk, ja kurā gadījumā aizbraukt no Ventspils uz Rīgas, sanāk lētāk taksometri nekā braukt dzērušanu. Vienīgais, mēs nevaram būt 15 dienaktis bezmaksas viesnīca. Nu? Jā. Arī nav slikti. Vai ne? Bet vēl par tām reklāmām. Ļoti daudz ir tiek runāts arī par tiem pašiem velobraucējiem. Mēs jau tur runājām, kas un kā, kurš kā tagad sadalīs, kur jābrauc, kam ir, vai ne? Un ļoti daudz starp citu tiek arī vairāk pieķerti riteņbraucēji dzērumā. Tad varbūt šai kategorijai arī vajadzētu sākt domāt par reklāmas kampaņām. Jo nevēl viņi arī izraisa satiksmes negadījumus dzērumā, izbrauc priekšā uz ceļa, tur varbūt mašīnā ir māte ar mazu bērnu, veido savārīs situācijas. Tad tā kategorija arī būtu jāsāk pārmācīt, ir, ja tā saka. Bet tāpēc jau ir likums. Visu laiku regulāri policisti tais reizes, arī ceļš vasarā, kad ir vairāk velobraucē, bieži gadās, ka tur apstādina liek ieplūst strubiņā. Tu esi pati pūtu strubiņā? Es esmu, jā. Ar velobraucot, jā? Jā. Jā, dar. Nē, ir bijis tā. Bet nē, tas ir skaidrs. Loģiski, ka tu esi satiksmes dalībnieks, un tu apdraudi citus tādā pašā veidā kā autovadītājs. Nu, sevi citus. Piemēram, arī, kas tas ir tas pats, ja tur brauc velosipēdists kaut kur pālī, ja? Piemēram, mašīna brauc, mēģina, lai viņam netrāpītu. Nu, tur jau šoferim, nezinu, kas var notikt. Zini, kas ir baigi trakā lieta vēl tagad ir tā, ka velospēdistiem tagad ir it kā tā dota iespēja šķērsot gājēju pāreiz, nenokāpjot no velospēda, un tad mašīnām jālaiž, viņi ir garām. Tas viss ir baigi forši, bet redz, kas pa lietu. Nu, gājējs nāk ar kaut kādu konkrētu ātrumu, viņš pietuvojās tai gājēju pārējai, un tad šķērso to ielu, un autovadītājs apstājas. Velospēdists, viņš brauc krietni ātrāk nekā gājējs, un tur rodas tā situācija, ka, ja tas velospēdists nav sevišķi, nu, kā saka, draugos ar loģisko domāšanu, viņš pats neiedomājas, viņš zina savas tiesības, ka viņš var braukt un mašīnai jāapstājas, bet, nu, ir bremzēšanas ceļš, nu, cik ātri viss tur notiek, un viņš hops parādās uz tās ielas, un tu gribēdams nepaspēji apstāties, tāpēc, mīļie velospēdisti, domājam, ko darām, vai ne, nekas slikts, bet, nu, ar velospēdu vajag braukt, un davai braucam visi, bet domājam, nu, kā mēs tur iekļaujam. Jā, es to gribu papildināt, ko tikko teici. Jā, viņi var braukt pāri gāju pārējai, kur regulējums ar luksofori ir no šā gada, nemaldos, jā, no 14. gada. Bet ir riteņbraucējiem jābrauc tajā pašā ātrumā, kā brauc kā iet gājais. Nu, redz, to laikam piemirstam. 5 km stundā aptuveni, jā? To mēs piemirstam bieži vien, jā. Visu pēc vecās stumjos pāri, kā ir pārējai, tas apstājās. Ja nav regulējuma luksofori, tad ir jāstum. Tad ir jāstum, jā. Bet vecā likuma bija, ka jāstum, bet tad mainījās no šā gada, jā. Bez paredzam vēl. Nu, es arī, tā ka brauc ar riteni pa pilsētu, es jūs pašiem ir bijuši kaut kādi, tieši šādi gadījumi, ko tikko stāstīju? Man ir, kā autobraucējiem. Un kā velosipēdistam? Velosipēdistam nē, es kāpju nost un brauc. Es tieši zinu, kā tas ir, kā autobraucējiem, tāpēc es labāk nokāpju. Un nu, kā saka, es sev esmu viens un vēlos vēl, nu, kā saka,
nu, kaut ko izdarīt. Mm-hmm. Jā, tu arī tur moci brauc, vai ne? Es uz skūteri braucu, es skūteri. Man draugu aizņemos. Nu jā, redz... Ritenis braucu arī. Moči un skūteri, viņi arī pārvietojas ātrāk nekā mašīnas, veiklāk. Riteņi brauc, vai es tipat veikli braucu pāri, gāja pārējie. Nav bijušas situācijas, kad... Perfekt, nu tās ir tādas, nu katru dienu varbūt tur. Ja tu brauc uz diviem riteņiem, tu baigi skaties, kas notiekās apkārt, līdz ar to tu pamano, ja tas velosipēdis tuvojās, tu jau sāc bremzēt un apsvērt to iespēju, ka viņš metīsies pāri, un mašīna ir tas pats, arī tā pārēja kaut cik redzama, zinot, kā brauc velosipēdis, tad tu vienkārši savveicīgi pieņem lēmumu labāk apstāties, vai viņš šļūc pāri ar savu riteni vienalga kādā ātrumā, nekā, teiksim, skatīt viņu seju priekšējā veistiklā. Un jāizglīto velospēdisti ir varbūt jāatgriež arī pie vecās padomju skolas, kad velospēdistiem bija jākārto arī tiesības. Bet ir taču. Ir jau. Par to tiek runāts, jā. Nē, tiesības ir jākārto. Jā, labs jautājums, tad uztērēs ko, jā. Protams, to pašu dzēršanu, tas sots šobrīd ir minimāls, bet ja tam velospēdistam to velospēdu atņemt, kas varbūt viņam maksā arī 1,5 eiro, ja labs velospēds, tad arī cilvēki sāk domāt. Protams, jautājums par promilēm, vai tās 0,5 promilēs kā autovadītājiem, vai varbūt tur var atļaut 0,7, 0,8 promilēs, jo viņš tomēr nav tik bīstams transporta līdzeklis. Skatoties, pa kurien brauc, nu, ja pa to trotuāru viņš lēnām tur dudina vai ne, nu, nekāda vaina, nu, teiksim, ja viņš arī ir, nu, ok, tur jābūt vienotai sistēmai, nevajag tā, jā? Tas tāds baigi diskutams jautājums. Jā, bet, labi, nobeigumā par tām reklāmas kampaņām, par reklāmām, kas katru gadu ir, kam tur jābūt ties reklāmās, lai viņas būtu efektīvāks? Līdz šim ir bijuši, jā, mēs runājām, ka tur ir līķi, cilvēks saprot to, ka viņa dzīve beidzās un tā tālāk. Kam tur vēl jābūt ir? Ļoti interesanti būs redzēt, ko šie jaunieši būs dabūjuši gatavi. Trešdien šo reklāmu varēs redzēt. Pat cik auditorija jaunieši, tad tur jāpanāk nevis pretējais tiem līķiem tik daudz jāstrādā, bet tur jāpanāk efekts, ka nedzērt vai, teiksim, dzīvot dzīvi brīvi no alkohola, tas ir stilīgi. Vārds stilīgi, jā. Stilīgi, kad īsti kas ir stilīgi, dāmas tā to darē, un to, protams, attēlot kā pievilcīga dzīves veida. Bet, to var attiecināt uz visu, ne tikai uz alkoholu, es domāju, arī tās pašu čipšu reklāmas, tur arī prasās antireklāmas, jo šobrīd izeju uz ielas paskaties, kad katrs trešais bērns nāk ar reālām svaru problēmām pretī, un jau tu uztaisīsi, ka stilīgi patiesībā ir čipšu tēst un daudz stilīgāki grauzt burkānu, bet to pareizi izdarīs, tas efekts būs, viņš kā lavīna aizies. Tieši tā, labi, paldies. Nākamā tēma ir aprakstīt portālā, kas jauns, un tēma ir sekojoša, nu, par viltus profiliem dažādos sociālos tīklos. Sākot ar mūsu pašu draugiem LV, beidzot ar Twitteru, Facebooku un dažādiem citiem sociālajiem kontiem. Un kā jums šķiet, kad mērķi labad tiek tie konti tiek veidoti? Nu, visbiežāk. Teiksim, nu, jums pašiem ir bijuši kaut kādi viltus profili un ir nācies. Ir skaties, arī kur es esmu, jā, ar mazliet citu vārdu, jā. Ar citu draugu pulku. Nu jā, tur ir divi veidi, teiksim, tas viens viltus profils tu var taisīt vai izstītos labāks kā tu esi, tur iepazītos vēl kaut ko, jā, it kā pavēlēt. Tā kā pats taisi. Jā, bet, teiksim, man ir viltus profili Facebookā, kas tiek izmantoti reklāmas novokiem. Un tas jau ir marketinga jautājums, jo es strādāju arī ar saviem projektiem šobrīd ārpus Latvijas. Man vajag savākt to auditoriju cilvēku. Ja? Nu, tad ir viltus profils, kurš tāpat komunicē visu daru, kurš ir interesants, kurš ir saistošs. Protams, viņš nevienam, kā saka, nepiercēt kanti, bet viņš, teiksim, informē tos draugus par kaut kādu biznesa tēmu konkrēto. Un tādā veidā to audzē šo te auditoriju. Mm-hmm. No otrs, protams, viltus profilu vai iet uz randiņiem vēl visu kaut, ka tu vienā vakarā var droši neskriet uz 10 mēģināt paspēt. Tas nav tā baiga forši, otrai pusē parasti tad ir vilkšanās. Es no savas biogrāfijas varētu izstāstīt tādu faktu, ka es pat esmu kādreiz taisījis viltus profilu. Speciālisti. Jā, draugiem LV, tas ir... cik man kādu 11 gadu varēja vēl būt, tad. Un piemēram, tā patīk kāds puises, ja? Un tā kā nevar pat taisnot, tur nevar viņam rakstīt visu. Kāpēc? Nevar, nu, pirmkārt, daugas nevar. Kā tāpēc, ka nu, tā vajadzēja? Tu neatdomēji, ka tie kaimiņi puiši. Jā, jā, jā. Daugos ir tā fiška, ka var redzēt, ka statistika, kas tev ir skatījies un kā. Man tas ļoti svarīgi, lai viņš neredzētu, ka es esmu skatījusies, jo man taču jau no tur savu neskramās meitenes tāds, nu, veidals. Un tad forši uztais viltus profilu tur, un tad tu vari forši izčekot, ko viņš tur dara, kas un kā pārbaldīt, vai viņš uzķerās uz kādu citu meiteni, vai neuzķerās, nu tā.
Bet personīgi man, nu šobrīd es tā vairs nedaru. Es tā nopietna sieviete, pieaugusi un tā. Bet man personīgi neuztrauc vilts profili, jo, manuprāt, internetu vidi tāda ir. Un, piemēram, Facebookā arī, ja man, es apstiprinu kaut kāds cilvēks, kas sveš, kas mani aicina, ja man kaut kas nepatīk, ko viņi tur timelainā raksta, es vienkārši viņus atsakoju visu un nobloķē. Nu, visu, man nav vairs traucēkls. Tev, kurā brīdī var ziņot par to? Nu, kāda problēma, es nezinu. Jā. Es nezinu, kāpēc cilvēki par to tāds apvāls. Tieši tas, ko tikko stāstīja par to kautrēšanos, tāds, nu... Ko viņš tagad padomās, ka viņš redzēs, ka es esmu skatījies viņu šajā, kas jauns rakstā, Jānis Pakalnieks arī ir intervēts, viņš ir izteicies, ka ļoti bieži šis profils tieši tāpēc arī tiek veidot, ka, nu, lai negrib, lai kāds redz, ka tur skatījies, vai ne, jā, tāpēc nu. Veidot citu. Jā. Tev, Erik, ir nācies redzēt kādu savu vilts profilu, kur kāds izveidojis ar kaut ko? Nē, es jau kaut kā, nu, laikam neesmu tik nu, kā saka, mūsdienu tehnoloģijām tik aktuāls produkts vai ne, bet es tā liekas, nu, teiksim, to, tiem cilvēkiem, kuri tiek izmantoti, nu, kā viltus profīla, bairodziņš, nu, man īstenībā kaut kā baigi skumīgi metās, nu, ka tie, kas uztais to, nu, es nezinu, nu, kaut kādu paņem kaut kādu populāru cilvēku un it kā viņa profīlu uztais un tad viss kaut ko tur raksta un Nu, tas baigi žēlīgi ir īstenībā, nu, kaut kā tā. Bet tas jau ir lēmojuši tam cilvēkam, tas nozīmē, ja tev tā esi vilts profilu, tad tu esi ļoti populāri. Nu, vērtīgs. Nu, kas tur, objekts. Nu, tad atkal tur varam ieslīgt dziļās diskusijās, ko nozīmē popularitāte un kas ir vērtīgi un kas nav vērtīgi. Tur es pieļauju, nu, ar tiem profīliem nekas vērtīgs tur nav, bet Nu jā, tas man vienmēr ir licies žēlīgi tā, ka jāņem ir kāds cits cilvēks, un tad viņš it kā viņu pazeminot jātaisa kaut kāds, nu, teiksim, šovs. Bet tas, man liekas, tā nav godīgi. Bet to dara, nezinu, cilvēku kādā nolūkā. Dara, jā, bet esmu, nu, tu arī tu prasi pašā... mans domas. Jā, jā, jā. Bet arī, teiksim, nu, ja kurš tā situācijā nonāk, nu, piemēram, arī tev, tu vada varbūt korporatīvos pasākums, kā pasākuma vadītājs, vai ne? Kompānijā X. Un kāds čeks izdomā, ka viņam uz tevi ir zobs, ka tu viņam varbūt kaut ko tu nepalīdzēji, viņš izveido tev profilu un tavā vārdā, ar tavu fotogrāfiju, ar tavu vārdu, nu, raksta kaut kādus ierakstus, varbūt tie pašā Twitterī. Tā kompānija tirgojas mēsta produkciju, galīgi garām nepērciet neviens, un tagad, vai ne? Nu, ikdienas situācija kaut kāda. Jā, varbūt muļķīgi, banāli, bet tā varētu būt. Tur tā lieta, nu, un īstenībā viss arī šie tie internet komentētāji, vai ne, pa kuriem... Tas ir atsevišķi. Nu jā, un būtībā tā vēsts, kas tur tiek komentēta un ap kuru, teiksim, tas viss tiek darīts, faktiski neaizsargāti. Un šie te cilvēki, kas tiek izmantoti, lai taisītu kaut kādus viltus komentārus, viltus profīlus, viņi ir, nu, faktiski neaizsargāti. Kas man to teikt? Kaut kur es lasīju? Tas pats, laikam, mūsu hokejists Kaspars Daugaviņš, vai varbūt es kļūdos, ka viņš jau 4 gadus mēģinot ar kaut kā, nu, lai viņi to profīlu izņem ārā, ka tas nav viņa profīls kaut kāds tur, nu. Un nekas jā, nesanāk. Kas jau rakstā, Palkaunieki Jānis saka, jā, viņi katru dienu kaut kāds pāris vilts profils izdzēš. Mums biežāk tie ir cilvēki paši, kas pieprasa, ka viņi ieraudzījuši. Ir sevi tikai citā vārdā, uzvārdā un tā tālāk. Tu neuztrausies, tas ir laika jautājums, jo ņemot vērā tehnoloģiju attīstību, noteikti to, ka 10 gadiem mēs nonāksim pie tā, ka tos profils lielajos sociālajos tīklos tu varēsi izveidot tikai izmantojot savu personas kodu vai kaut kādu šo te autorizāciju, kaut vai banks. Par to izmēr daudz tiek runāts, teiksim, jā. Draugos arī, laikam, kaut kāda personiskā informācija ir tas personas kods vai kaut kas tamlīdzīgs. Dzimšanas dati. Jā, nu, teiksim, šos datus sargā Latvijas likumdošana, bet Twitter un Facebooku, kas ir startotiski, viņus īsti nesargā, un tur tev dati ir neaizsargāti. Pareizi, tā ir gara diskusija, bet šobrīd tas tā ir. Jā, jo šajā rakstā arī, kas jau minēts, tas, ka jā, Twitter un Facebooku ir dati. Novērsts. Jā, bet vēl par visiem tiem vilts profiliem. Nesen bija Ingūnai sudarbētas Vilts konts Twitterī, kur labvēlis čivināja viņas vietā, vai ne? Un tā bija humora balīja. Nu jā, jā, bet katrā ziņā pozitīva un tā kā nevienmēr ļauna var nodarīt, jā, vai ne? Jo bija arī kaut kāds profils, kur pāvests bija Twitterī uzmeties virsū un arī čivināja visu kaut ko interesantu. Kardinālam Pujātam ir arī humora pieskaņu. Twitterī ir cits profils dievs.
Dievs? Jā, viņš ik pa laikam tvīta, Dievs tvīta, viņš laiku tvīta, to es sekoju viņam. Tu sekoju viņam? Jā. Dievs, par, ko, par ko viņš tvīta? Ko viņš radīs nākamā vai kā? Nē, viņš tāds vairāk tāds, tāds so Dievs humor, jā? Sajūtas. Jā, kā Dievs jūtās. Tā kā vidīgas. Pamodos kā sīmē. Jā, pamodos šodien, tad padomājot vai tur padomos, pamodos Dievs. Bet tad atkal, teiksim, šādiem politiķiem, varbūt sabiedrībā zinājumu cilvēkiem, superzvaigznēm, tie konti ir, jā, tur viens vai divi, var ticēt tam, ko tur raksta? Nu, teiksim, tā informācija. Parasti jau viņiem ir preses cilvēks, viņi vietā visu gatavo. Nu, nopietniem politiķiem, ja. Un diez vai viņi paši sēž. Jo šobrīd mūsdienās tas ir milzīgs komunikācijas kanāls, un ja politiķis nepareizi nodos vēstu, sekas būs milzīgas, jo to vēstu izdzēšot, viņi tam mamā Google, kā saka, mākonī paliekās, un tur nekur nevar atkāpties. Tāpēc jau ir tagad tas case arī, ka 12 000 cilvēki prasa izdzēst. Jā, mēs arī par šo esam runājuši. Personīgos ierakstus, jā. Būk, un varbūt ir kāds, kas arī pats raksta, bet tas procents ir maziņš. Jo tas ir pretrunā ar politehnoloģiju kā tādu. Jā. Nu labi, paldies skatītājiem. Šeit jāņem vērā ir tas, ka ja ir kaut kāds Vilts profils draugos, tad ir vienkārši jāsazinās. Bet tagad mēs aizējām reklāmas pauzē.